Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji no Vašingtonas! NATO trīsdienu samits ir noslēdzies un saturiski ir gājis labi, bet tehniski vismaz žurnālistiem ļoti grūti. Te mediju centrā, kur es šobrīd atrodos, Wi-Fi ātrums, gan arī mobilo datu ātrums ir vienkārši nožēlojami. Tāpēc visi žurnālisti, tīpaši televīzijas žurnālisti, ir ļoti mocījušies ar tiešā ētera pieslēgumiem, ar videofailu sūtīšanu. Bet pietiek sūdzēties par saturu. Lūk kādu kopsavilkumu pēc samita deva Latvijas prezidents Edgars Rinkevičs. Tā politiska atmosfēra šeit NATO samitā Vašingtonā bija laba, lietišķa un darbīga, pagaidām bez jebkādām drāmām, kādas bija savulaik. Patiesību sakot, ir viena tāda maza niansa salīdzinot dažreiz ar ministru sarunām, kurās es esmu bijis daudz reizes, nosaka, ka valsts līderi ir daudz disciplinētāki. Visi sēž līdz galam un piedalās tās sarunās nevis norunā un pēc tam kaut kur aizklīst, tikties vai kaut ko darīt. Un jāsaka, ka arī lielvalstu līderi vai Lielbritānijas vai ASV vai Francijas ir pastāvīgi klāt diskutējam, runājam. Rinkevičam samita pēdējā dienā bija arī tikšanās ar Kanādas premjeru Justinu Trudeau, pārunājot, kā noris Kanādas vadītās brigādes izveide. Prezidents atzina, ka kanādieši no savas puses visu ir izdarījuši pirmie, lai arī brigāde vēl nav pilna, bet progress ir lielāks nekā citās austrumu flanga valstīs. Bet to, ka Krievija jau tagad cenšas iespiesties ar dažādām diversijām Eiropā, tai skaitā Baltijā, NATO ir pamanījis un tas ir licis mobilizēties. What I can say is that we have seen a pattern, a Russian campaign organized by the security services. Es varu teikt, ka mēs esam redzējuši Krievijas kampaņu, ko organizē tās drošības dienas, lai veiktu naidīgas darbības pret NATO sabiedrotiem visā aliansē. Sabotāžas mēģinājumi, kibertehnoloģiju uzbrukumi, ļaunprātīgas dedzināšanas, dažādi veidi naidīgas darbības pret NATO sabiedrotajiem. Un tie nav atsevišķi gadījumi. Tie ir daļa no modeļa, daļa no notiekošās Krievijas kampaņas. Un šīs kampaņas mērķis, protams, ir iebiedēt NATO sabiedrotos no atbalstu Ukrainai. Un tas, ko mēs esam redzējuši pēdējo mēnešu laikā, ir tas, ka NATO sabiedrotie nav bijuši iebiedēti. What we have seen over the last months is that NATO allies have not been intimidated. Kā jau prognozēts, Ukraina vēl nesaņēma ielūgumu iestāties NATO, bet saņēma praktiska un strukturēta atbalsta apsolījumu. Tai skaitā militāro palīdzību 40 miljardu eiro apmērā. And I think we have to stop speak that Es domāju, ka mums ir jāpārtrauc teikt, ka tikai Ukrainas dalība NATO ir panākums. Es domāju, ka tas būs panākums mums abiem. Mēs stiprinām NATO. Draugi, mēs esam spēcīgāki. Mums ir spēcīga armija. Un mēs cīnāmies pret šo tirānu Putinu. Un tāpēc Ukraina NATO, tā ir veiksma abām pusēm. Samita noslēgumā, protams, visus satrauca Baidena pārteikšanās, nosaucot prezidentu Vladimiru Zelenski par Putinu. Un tagad es vēlos dot vārdu Ukrainas prezidentam, kuram ir tikpat daudz drosmes, cik apņēmības. Dāmas un kungi, prezidents Putins, mēs uzvarēsim prezidentu Putinu, prezidents Zelenski, es esmu tik koncentrējies uz Putinu pievēkšanu, mums par to tik un tā jāuztrauc, prezidenta kungs. Ja agrāk tas tiktu vienkārši norakstīts uz to, ka Baidens ir Baidens un mēdz pārteikties, tad šoreiz tam tika pievērsta lielāka uzmanība, vēl jau vairāk tāpēc, ka ar tādu uzmanību gaidītajā Baidena stundu garajā preses konferencē pēc NATO samita Baidens kļūdījās ar vārdiem vēlreiz, šoreiz savu viceprezidenti Kamalu Harrisu nosaucot par Donaldu Trumpu. Look. I wouldn't have picked Vice President Trump. Paskatieties, es nebūtu izvēlējies viceprezidentu Trumpu par viceprezidentu, ja viņi nebūtu kvalificēti kā prezidenti. Sāksim ar to. Tajā preses konference noritēja pārliecinoši, lai gan lielākā daļa jautājumu bija dažādās formās formulēti par Baidena vecumu, tomēr ASV prezidents pamanījās ļoti pārliecinoši iznavigēt dažādus tematus. Baidena izturēšanās šajā preses konferencē nedos pārliecinošus argumentus, lai iebilstu pret viņa kandidēšanu uz otro termiņu ASV prezidenta amatā, bet vai ar to būs pietiekami? Laiks rādīs. Ilze Nagle, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.